Andrim par to, ka ļoti elastīgi tika nopīdīts kafijas pauzes laiks, un man ir iespēja runāt pēc kafijas pauzes, nevis pirms. Taču, respektējot to, es centīšos būt varbūt drusku īsāks un atstāt laiku uz jautājumiem vai diskusiju. Tāpēc mēģināšu varbūt tikai uzsvērt galvenās tēzes, kas man likās varētu būt svarīgas, interesantas jums un kas daļai arī izrietēja no iepriekšējām prezentācijām un diskusijām šeit pirms kafijas pauzes. Protams, visi zina, ka Latvenergo ir lielākais uzņēmums Latvijā un parasti mēs tiekam apzīmēti ar vārdu monopolists. Priekš mums vārds monopolists nav nekas jauns un īstenībā nav nekas tāds, par ko mēs īpaši kaunētos. Tomēr no tādas ekonomiskās puses gribētu varbūt vērst uzmanību uz jauniem apstākļiem, kas ir veidojušies mūsu nozarē. Ka Latvenergo nav viens homogēns uzņēmums. Mēs darbojamies vairākās biznesa nozarēs. Ja mēs skatāmies uz tradicionālo darbību, ko parasti saprot zem vārdu Latvenergo, tad īstenībā ar to vairs Latvenergo nenodarbojās. Tas ir, ja mēs runājam par pārvedes vai sadalas tīklu pakalpojumu sniegšanu. Jau labu laiku darbojās divi neatkarīgi juridiski uzņēmumi, sadalas tīkls un pārvedes augstsprieguma tīkls, kuri šo pakalpojumu klientiem sniedz. Latvenergo pienākums šajā sakarā ir tikai būt akciju turētājam, nodrošināt nepieciešamo finansējumu, tīpaši tajos gadījumos, ka tarifs nesedz reālās izmaksas. Bet mūsu bizness ir nodarboties ar elektroenerģijas ražošanu un tirdzniecību. Savukārt, ja mēs skatāmies uz elektroenerģijas ražošanu un tirdzniecību, šeit mums arī būtu jāsaprot, ka reālā situācija ir ļoti kardināli mainījusies, tīpaši pēdējā gada laikā. Jo nopietni mēs varam runāt par divām biznesa nozarēm. Viena ir elektroenerģijas vairumtirdzniecība, kas ir pilnīgi cits tirgus, kurš darbojās uz savādākiem principiem, nekā tas ir bijis agrāk. Šis tirgus ir ļoti likvīds. Šajā tirgu Baltijā Latvenergo pieder aptuveni 20% no tirgus daļas. Un es domāju, ka būs ļoti grūti pateikt, ka 20% nozīmē monopola stāvoklis. Reālā situācija vairumtirdzniecības pusē ir tāda, ka īstenībā nav neviena spēlētāja pašlaik Baltijā, kurš varētu noteikt cenu vai kurš varētu ietekmēt cenu. Un es gribētu teikt, līdz ar to tas nozīmē, ka elektroenerģijas vairumtirgus mums ir brīvs no dominējošiem spēlētājiem šajā brīdī. Un attīstoties starpsavienojumiem, kādus pirms tam mums rādīja Mežinska kungs prezentācijā par jauno savienojumu starp Somiju un Igauniju un starp Lietuvu un Zviedriju. Tieši starpsavienojumi ir tie, kas garantē, ka šis brīvais vairumtirdzniecības tirgus bez dominējošiem spēlētājiem eksistēs arī turpmāk. Savukārt, ja mēs skatāmies uz mazumtirdzniecību, mazumtirdzniecība ir nedaudz savādākā veidā organizēta nekā vairumtirdzniecība, un šeit mums ir jāatzīst, mums ir dominējošais stāvoklis Latvijā. Jāsaka, par to mēs nemaz arī negribētu teikt, ka mēs nelepotos. Jo kopš jau vairāk kā 2 gadiem brīvi atvērtā tirgus, mums ir joprojām 95% tirgus daļa Latvijā. Tomēr, ņemot vērā to apstākļu, ka arī mazumtirgus ir atvēries citās Baltijas valstīs, tad Lietuvā no 1. janvāra un Igaunijā no 1. aprīļa, tad Baltijas mazumtirdzniecības daļa mums ir lēšana apmēram 30% apjomā. Un es gribētu teikt, ka tā arī vairs nav īsti dominējoša pozīcija.
Latvijā, protams, mums vēl ir 95%, taču šeit būtu jāvērtē ekonomiskā struktūra, kādā veidā veidojās pārdošanas cena elektrībā. Jā, visi tie, kas jūs esat elektroenerģijas lietotāji un arī maksātāji, tad jūs apmēram nojaušat, ka pusi no tā rēķina, ko jūs maksājat, sastāda tīkla pakalpojums, un tīkla pakalpojums, protams, ir monopola pakalpojums attiecīgajā geogrāfiskajā apvidū. Bet šo monopolu pakalpojumu regulē regulators, un atbilstoši šiem monopolu pakalpojumiem nav iespējams gūt virspeļņu. Gan pēdējā praksa ir tāda, ka viņiem reizēm ir gūta arī peļņa, bet to jau drīzāk varētu teikt, ka regulators varbūt ir darījis darbu pārāk labi, skatoties no vismaz pakalpojumu sniedzēju viedokļa. Savukārt, ja mēs runājam par elektroenerģijas rēķinu otru daļu, tas ir par šiem 50%, par ko mēs maksājam elektrību, tad šeit 90% nosaka vairumtirgus. Tas nozīmē, ka šajā konkurējošajā rēķina sadaļā 90% no izmaksām veido absolūti brīvs, likvīds vairumtirgus. Un neviens spēlētājs šo daļu īstenībā nevar. Tur, kur mēs runājam par mazumtirdzniecību, reālā pievienotā vērtība ir 10% no elektroenerģijas maksimālā gadījumā. Un tas ir 5% no kopējā rēķina. Tāpēc tas, ko es gribētu teikt, ka elektroenerģijas tirgus kā struktūra, kas ir veidojusies pēdējos 2 gadus, ir kardināli mainījusi varbūt to situāciju, kādu mēs esam pieredzējuši redzēt. Un tāpēc varbūt arī tā diskusija, kas agrāk šeit bija redzama, varbūt rādīja, ka tie viedokļi varbūt ir tik atšķirīgi, tāpēc, ka nav īsti mēs visi spējuši iziet līdzi tām izmaiņām, kas nozarei pēdējo gadu laikā notikusi. Tas, ko mēs praktiski zinām, jā, mums ar šī gada sākumu Baltijas Energo apgādes bilancē vairs nav Ignalīnas piegādes. No otras puses, apgādes drošības problēmas mums nav bijušas. Cena ir mainījusies, bet cena nav mainījusies tāpēc, ka ir aizslēgta Ignalīna. Cena ir mainījusies tāpēc, ka ir atvērts tirgus. Un atvērtā tirgus apstākļos cena nosaka citi faktori. Šajā brīdī, ja mēs skatāmies uz vairumtirdzniecības situāciju, mums Baltijā darbojās ne tikai brīvs tirgus, kurā ir iespējams ar divpusējiem kontraktiem brīvi vienoties starp ražotāju un pircēju par cenu, mums darbojās par 2 biržas. Mums kopš šī gada 1. aprīļa strādā Igaunijā Nordpool birža, no 1. janvāra jaunā formā strādā Baltpool birža. Dalībnieku skaits ir samērā liels šajās biržās. Tas, ko mēs varam droši apgalvot, ka Baltija šai ziņā, šajā brīdī ir viens no vislikvīdākajiem vairumtirdzniecības tirgiem. Protams, ja mēs neskatāmies, teiksim, pašu Ziemeļvalstu tirgu, kurš neapšaubām ir pats likvīdākais un ideāls. Un tāpēc jau arī tā virzība, ko arī pārvades sistēmas operators savā ziņā pieminēja, ir tas, ka nākošā gada laikā ir plānots, ka gan Latvija, gan Lietuva pievienosies šim Skandināvijas tirgumu pilnā apjomā, integrējoties caur Nordpool spot biržas, teiksim, platformu. Tas neizmainīs varbūt kardinālu situāciju, kāda ir šajā brīdī, bet tas viennozīmīgi uzlabos varbūt to, kādā veidā tiek šajā brīdī, teiksim, koordinētas elektroenerģijas piegādes starp Igauniju, Latviju un Lietuvu. Ja, jo biržas uzdevums ir ne tikai atrast cenu katrā cenas zonā, bet arī atrast optimālo ekonomisko modeli, kurā virzienā ir jāplūst jaudas plūsmā. Birža garantē to, ka visefektīvāk tiek izmantoti starpsavienojumi,